Re, viss ēters ir te! Baznīcā Torņkalnā uz mēģinājumu pulcējas Rīgas Doma kora skolas jauktais koris diriģenta Jurģa Cavuļa vadībā. Kopā Rīgas saksofonu kvartetu rita gatavošanās rītdienas koncertam Amao Omi jeb bezjēdzīgais karš. Šis komponista Gijas Kančelli skaņdarbs iegūs papildus dimensiju, daudz skaudrāk liekot izjust kara šausmas un ilgas pēc miera. Tas pats nozīmīgākais šoreiz ir tas, kad caur šo bezjēdzīgo kara tēmu gribas pateikt caur tādu patiesībā ļoti lielu vieglumu, ļoti lielu gaišumu, kas, manuprāt, šo programmu kopumā caurstrāvo. Tas konteksts un tā pamata ideja ir tā, ka mums ir jāapzinās to, ka vairs vienkārši nav drošas distances šajā pasaulē. Atgādināsim, ka šī koncerta programma izveidota jau pagājušā gada septembrī un godalgota ar Lielo mūzikas balvu kategorijā gada koncerts. Programmā iekļauti trīs komponistu – Gijas Kančelli, Pētera Vaska un Jēkava Jančevska skaņdarbi, ko papildina Imanta Ziedoņa un Knuta Skujnieka dzeja aktiera Kaspars Notiņa izpildījumā. Šī programma tas ir tiešām dziļdomīga. Un, ja tā jau bija pagājušajā gadā septembrī, tad šoreiz tā ir vēl būtiskāk, vēl svarīgāk. Un tiešām liekas, ir būtiski, ka tas tagad, šis koncerts tiek atkārtots tagad. Šī programma pati ir par to, kā viena cilvēka izvēle var izmainīt tik daudz cilvēku likteņus. Un, piemēram, mums ir tas Gija Kančelli skaņdarbs Amao Omi, kas ir pats kā bezjēdzīgais karš. Pats karš ir bezjēdzīgs, bet nozīmīgs ir katra viena cilvēka lēmums, ko viņš pieņem šajos šausmu apstākļos. Pagājis kaut kāds laiks, un tas ir arī radījis kaut kādu uzslāņojumu vēl ar to, kas notiek pasaulē, kas ir noticis jau varbūt daudz gadus atpakaļ Afganistānā, kas notiek tagad Ukrainā. Un mums bieži vien arī klausoties šo mūziku tiešām jāpārdomā, kas varētu būt, kā mēs dzīvosim turpmāk un kādas ir mūsu vērtības. Jo bieži vien man liekas, ka mēs nenovērtējam to labo, kas mums ir dots. Tas ir miers, arī būtībā tā demokrātika. Koncerts notiks jau rīt, 12. maijā, Rīgas Lutera baznīcā Torņkalnā. Anete Lesīte, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.